Kas ir deflācija? Par deflāciju saucam vispārējā patēriņa cenu līmeņa kritumu. Tas nozīmē, ka preces zaudē vērtību un kļūst aizvien lētākas. Deflācija ir bīstama, ja tā ir ilgstoša. Tad tā kavē ilgt spējīgu attīstību, jo pircēji gaida turpmāku cenu samazināšanos, bet ražotāji nogaida ar investīcijām. Tas bremzē ekonomiku un izraisa tālāko cenu kritumu, ko sauc par deflācijas spirāli. Ierasts, ka ar deflāciju saskramies vasaras beigās, tad cenas samazinās sezonālo faktoru dēļ, kad tiek novākta raža un pārtika maksā mazāk. Šogad deflācija šajos mēnešos bija lielāka nekā pērn, liekot jautāt, vai tā jau nav kļuvusi par problēmu. Taču bažām nav pamata, jo cenas šogad samazinājās arī pasaules energoresursu cenu krituma dēļ. Ārējiem faktoriem ir liela ietekme uz cenām Latvijā. Kad stabilizējas energoresursu cenas, beidzas arī deflācija.